Dailes teātra aktriste Dārte Daneviča un režisore Diana Kajaka iestudējušas izaicinošu skaudru lugu. Britu dramaturga Denisa Kellija darbu Zēni nav meitenes. Iestudējuma saturs piepildīts ar dzīves īstenību. Skaudras ziņas par cilvēku melnākajām pusēm darbā nav slēptas. Pirmizrāde būs rīt, 10. februārī, Dailes teātra mazajā zālē. Nepilnas divas stundas garo psiholoģisko drāmu Zēni nav meitenes mēģinājumā skatījās kolēģe Ilze Strenga. Aktrise Dārte Daneviča un režisore Diana Kajaka pirms iestudējuma Zēni nav meitenes mēģinājuma uzdejo. Tā ir vēlēšanās savu ķermeni noskaņot, jo izrādes sākums būs kā vētraina iemīlēšanās, sevis meklēšana ar mīļotā atbalstu. Bet šīs sajūtas nemanot pāroks neprognozējumā drāmā. Manas mazās netīrās domiņas piesārņo mūsu ģimenes ligzdiņu, tās aizēno viņu svarīgu. Tāda jau ir arī dzīve, kad mēs jau nevaram būt gatavi visam. Tāds ir arī ziņas. Ja mēs izstāstot kaut kādos vienkāršos vārdos vai uz papīru uzrakstot, mēs nenodot to ziņu, ko mēs cenšamies nodot gan ar, teiksim, to pašu vieglumu izrādes sākumā, gan arī to gaišumu, kas tomēr arī iet cauri arī tam finālam. Sabiedrība nepastāv vīriešu labā. Tā pastāv, lai viņus savaldītu. Vēsta viena no izrādes domām, kuras autors ir britu dramaturgs Denis Kellijs. Tieši vīrietis ir devis sievietei iespēju uzplaukt un piepildīt savu karjeru kino nozarē, audzināt bērnus. Kas tev ir visvairāk žēl, tevis pašas vai bērnu vai dzīve, kuru tu bijis fantazējis un aizgāji grēzi? Nē, nu, protams, ka bērnu. Nu, kā nevis žēl bērnu, bet man ļoti patika, kā viens no kolēģiem pēc noskatīšanās teica, ka nu, šeit jau vairs nav iespējama vēl viena dzīve. Nu, tā kā, lai cik tu būtu gaišs un mīlestības pilns, tāda vēl viena pilnesinīga dzīve šim cilvēkam liekas vairs nav iespējama. Es paskatījos uz viņu un es nodomāju, tu vēl neesi salauzts līdz galam. No sākuma, kas mums ir uzbūvēts kā stand-ups ar savu tiešām šo spožo humoru izjūtu un tad izvedot cauri visiem mazajiem dzīves līkločiem, nu, aizvest tādā pilnīgā aizkustinājumā. Aktrisei Dārtei Danevičai nepilnās divās stundās jāaiziet cauri visam, ko varētu sniegt psihoterapijas seans. Lielā atklātība un atceras par skarbu un dramatisku reālo stāstu finālā arī būs īstas. Būs jāraud arī skatītājiem un jāmācās ieraudzīt otrā cilvēkā apslēpto varmā. Iespējams, ka daudziem pēc izrādes būs šāds jautājums, vai ir kaut kādas pazīmes, pēc kā es varu noteikt, ka kaut kas tāds varētu būt sagaidāms. Nav. Tu vari, protams, ilgstoši stundām, diennaktīm ilgi pētot šādus cilvēkus. Nu, tā kā tev var paveikties kā profesionāli. Ja šis cilvēks profesionāli uzraudzībā, viņš var kaut ko ievērot, bet tā vienkārši dzīvojot, nē. Izrādes Zēni nav meitenes, scenogrāfa ir Ieva Kauliņa, komponists Ernests Valds Circenis. Pirmizrāde 10. februārī Dailes teātra mazajā zālē. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.